pats Laukžims atnāca no Lietuvas, spēlēs viņš arī Eiraukausos. Visi Daugavpiliešu savā solā, visi nav gan viens spēlētājs ar ārpus solokumu, kurš centrējumu var bloķēt. Mārcis Sošs izdara sitienu. Diezgan daudz gadiem ir tā kā par dielā šobrīd pat runāt. Vispār bezjēdzīgi ir, lai arī, protams, arī vajadzības ņem, manuprāt, tas nav. Un pirmie vārti šajā spēlē rezultātu atklāja Gļevs Kļuškins. Nosvin viņš. Mums laikam pat nav pareizais vārds, jo šos vārds viņš vispār nesvin. Bet atzīmē viņš izsākumus pieaugušo izlasi ar gūtiem vārtiem. Klimaševičs diagonāli Krotam. Šeit Krots vēl Sipocīnijās, otrā bumba Fjodorovam. Fjodorovs sit ekstens. Pieslēdz kreisā malā arī Laukžims. Piespēl solokumā Bogdaškina. Bogdaškins uzreiz no gaisa un nedaudz pāri vārtiem. Kāda tā ir. Laba piespēle Kovaļovam. Kovaļov uz Ņerugals glābi. Un ļoti labi noreģē arī Falī. Var sīst, nē, viņš mācās Kovaļovam. Kovaļovs tālāk Osipovam. Nē, nevis Osipovam, bet Bogdaškinam. Bogdaškins klūp. Bogdaškins joprojām ar bumbu vārtu priekšā. Nerugals nelaiž cauri šo piespēli. Un Gintam arī ļoti sāpīja šī dūcīņa. Un izstās, ka būtu zeltmēna kartīte. Tā arī ir Denisam Bezus Čonakam. Nu, asi nospēlē Denis. Nesasniedz bumbu Vērdiņu. Nakano laba piespēle Koļom. Koļos atkal var sist. Koļos sit un 9-0. Andrejs Koļos būs savus piektos vārtus šajā sezonā. Un tagad gan ļoti iespējams, ka viņš izšķir šā maču likteni. Brīva zona. Nakano sulokumā Laukžemim. Laukžemis gar vārtiem. Ir Pļotkins piespēles, ko varbūt nebija tik laba. Toties otrā bumba ļoti laba. Un Koļos atkal sulokumā. Koļos atkal Nerugals glābj. Un arī šoreiz Kovaļovs netrāpa. Kļuškins tagad gan var Nakano. Nakano sulokumā, Nakano joprojām. Un Malašēnuks atkal glābj Nerugals. Bez punktiem Daugavpilis mums punktu pret Jelgavu paņēma. Šoreiz zaudējums 0-2. Un Jelgava atgriežas turnīra tabulas trešajā vietā. Ventspilī 34 punkti. Jelgava vēl Liepājā pa 33 punktiem. Nav gan vienāds spēļu skaits komandām. Tā kā šobrīd arī punktu ziņā, tomēr, arī zaudēto punktu ziņā Jelgavai tomēr ir neliela priekšroka pār Liepāju.